Kremļa kontrolētajos ziņu kanālos situācija Ukrainas austrumos, bruņošanās, valsts līderu pārunas ir uzmanības centrā. Tikai ne jau Krievija grasītos kādam uzbrukt. Tā ir rietumvalsts sacelta histērija, tā tiek apgalvots. Tieši Ukraina, gatavojot provokācijas pret separātistu reģioniem, un ir nolīgusi amerikāņu, britu un poļu algotņus. Dramatisms Krievijas informatīvajā telpā pēdējās nedēļās neapšaubām ir audzis. Jūs gribat karot ar Krieviju? Krievija ir viena no vadošajām kodolvalstīm. Kanāla Resija svētdienas raidījumā Maskava Kremlis Putins, kas ir tāda kā Putina nedēļas notikumu hronika, enerģiski vēstīja, ka pašreizajā krīze nav sākusies ar Krimas aneksiju, kā to pasniedz Rietumvalstis, bet tādēļ, ka Krievija ilgi netika uzklausīta. Raidījumā demonstrēja izvilkumus no vecām Putina runām, kurās viņš iebilda pret NATO paplašanāšanos, taču nerādīja tās, kur viņam nekāda pretenzija nebija, piemēram, pret Baltijas valstu uzņemšanu. Krievijas prezidenta paziņojumi bija visasākie pēdējos mēnešos, tik ļoti nokaitēta ir situācija, un ne jau Krievijas dēļ. Nepārtraukti raidījumos atgādina Krievijas prasītās drošības garantijas, Kijevu visu laiku vaino par atteikšanos noregulēt konfliktu Ukrainas austrumos, Krievijas atbalstīto separātistu rajonos Doņeckā un Luhanskā, taču ne vārda par to, ka Krievija nepilda savu vienošanās daļu. 150 tūkstoši Krievijas karavīru savilkšanu visapkārt Ukrainai telekanāli īpaši neizceļ, bet ja par to runā, tad kā par mācībām, kas ir Krievijas iekšējā darīšana. Taču tieši Krievijas armijas manevri Ukrainas pierobežā, kādi nav pieredzēti kopš augstā kara, ir galvenais pašreizajā saspīlējuma cēlonis. Varbūt mazāk iet runa par Ukrainu kā tādu, cik ASV un NATO, kas stāv aiz Ukrainas un tie īstie situācijas vaininieki, kas šobrīd ir. Otra lieta par to, ka Krievija ir varena un dos varenu atbildi, lai kam un kas notiktos. Kremļa kontrolēto kanālu ziņās visu laiku pilina, ka Ukraina varētu kuru katru brīdi uzbrukt tās augtajām tautas republikām Donbasā, ko faktiski kontrolē Krievija. Un šis vēstījums acīm redzami domāts, lai Ukraina parādītu kā rietumu vadītu agresoru. Par provokāciju bīstamību Donbasā ziņo Doņeckas tautas republikas vadība. Pēc viņu ziņām sestdien notika sprādziens Ukrainas kontrolētajā daļā. Nevar izslēgt, ka tā bija provokāciju filmēšana. Izlūkošana apstiprina angļu un poļu algotņu klātbūtni. Manāmi aktivizējušies Ukraiņu speciālie dienesti. Tie nav tikai poļu algotņi, vēl arī amerikāņi dienvidos ir parādījušies. Aizvadītā gada nogalē Krievijas aizsardzības ministrs Sergejs Šoigu kolēģiem ziņoja, ka ASV gatavo provokācijas ar ķīmiskajiem ieročiem. ASV šos izteikumus noliedza kopā ar virkni citu Krievijas apgalvojumu. Krievijas ziņu raidījumos par provokācijām regulāri runā arī Donbasa separātistu līderi. Ukrainas spēka ģenerālštābs jau ir sagatavojis plānu, tas drīz tiks apstiprināts Ukrainas drošības padomē par iebrukumu republiku teritorijā. Ukraina zem miera lozungiem gatavojas reālam karam. Situācija var aiziet mums sarežģītā trajektorijā. Mēs, protams, reaģēsim atbilstoši situācijai, bet neizslēdzam palīdzības lūkšanu Krievijas federācijai. Šonedēļ izcēlās apšaudes Ukrainas austrumos, kuru atskaņas sadzirdēja visā pasaulē. Artilērija trāpīja arī bērndārzam. Lai gan sākumā atsevišķos Telegram kanālos to mēģināja pierakstīt Ukrainai, vēlāk bija skaidrs, ka dārziņš atrodas Ukrainas kontrolētajā daļā un šāvuši prokrieviskie kaujinieki. Ar miermīlīgo iedzīvotāju ciešanām Kremļa kanālos visu laiku tiek paspiltināti stāsti par Ukrainu kā potenciālo iebrucēju. Īpaši rūgti, kad apšaudu nogalina mierīgos iedzīvotājus. Tas notiek ekskluzīvi Ukraiņu vainas dēļ. Tūkstošiem miermīlīgo pilsaņu ir spīdzināti un zvērīgi nogalināti. Pērn novembrī un arī šonedēļ rādīja sižetus par Donbasā it kā atklātajiem masu kapiem, notiekošo saucot par genocīdu pret Krieviem. Šo vārdu vairāk kārt lietojas arī Putins. Mūsu vērtējumā tas, kas šobrīd notiek Donbasā, ir genocīds. Rietumvalstis šos izteikumus nosaukušas par nepamatotiem un uzskata par iegānsta radīšanu kara sākšanai. NATO strateģiskās komunikācijas centra direktors uzskata, ka Krievijas televīzijas kanālos var redzēt iedīgļus tam, ko militārā valodā sauc par casus belli, proti attaisnojumu uzbrukumam. Taču viņaprāt nav sasniegts tāds līmenis, lai Krievijas sabiedrība to pilnībā akceptētu. Es runāju par
pārliecināšanu Krievijas iedzīvotājiem, ka tā ir laba doma iet un šaut ukraiņus. Daudz lielākā apjomā nekā nu, tas, kas notiek šobrīd pie Donbasa. Un tas, manuprāt, vēl nav noticis, un manuprāt, vispār tā būtu grūta lieta to izdarīt, jo nu, tas mentālais lēciens būtu pamatīgs. Es neteiktu, ka viņi to nav gatavi darīt, bet tas būtu grūti. Bez militāra spiediena Krievijai ir vēl viens ierocis, par ko Kremļa kanāli nestāst. Tie ir kiberuzbrukumi, kas tagad kā lavīna veļas pāri Ukrainai kopā ar informācijas operācijām. Piemēram, ir aizdomas, kad tad tajos brīžos, kad uzbruka Ukrainas finanšu institūcijām, jeb bankām, mēģināja panākt šo tīmekļu vietu, jeb internetbanku nepieejamību, un ja tas izdevās, tad arī paralēla veica sociālos tīklos tādu viltus ziņu izplatīšanu, kad lūk finanšu kolaps tulīt būs un bankomāti nestrādās un iedzīvotājiem jāskaņ ņemt ārā naudu. Ukrainā notiekošo jūt arī Latvijā. Kopš janvāra intensīvāki kļuvuši mēģinājumi Latvijas valsts iestādēm sūtīt e-pastus no citām jau kompromitētām valsts iestādēm, lai iekļūtu to sistēmās. Rokraksts atgādina arī citur iepazītu Krievijas hakeru grupu Nobelium. Nu, ja mēs līdz šim no savas puses vērtējām to apdraudējumu līmeni jau nu, principā ilgi tādu mērenu ar tendenci pieaugt, tad šobrīd apdraudējumu līmenis kibertelpā ir izteikti pieaugošs, nu, tad diezgan droši varētu teikt, ka paaugstināts. Lai gan daudz gribēja uzelpot pēc Krievijas amatpersonu paziņojumiem nedēļas pirmajā pusē, ka diplomātiskās iespējas nav izsmeltas un karavīri atgriezīsies savās bāzēs, dabā tie nav novērojami.